Izrāde veidot kā komēdija un sapņu fars, kurā par cilvēku dvēselēm cīnās velns un eņģelis. Velna prototips stipri atgādina Aivaru Lembergu, bet eņģeļa darbībās daži saskata jutu strīķi. Savukārt izraudzīto dvēseļu uzvedība, izskats un darbības līdzinās Sovitai Abultiņai, Ērikam Kalmējeram un Raimondam Vējonim. Konkrētie tēli izvēlēti pēc pieminēšanas reižu skaita, runājot ar pieaicinātiem konsultantiem izrādes tapšanas procesā. Ja runa ir par šim trim galveniem izrādes varoņiem, tad tas ir ļoti augsts amata personas, kas galu galā saņem algu no nodokļu maksātājiem un ir aizdomas, ka daudzos brīžos tiek pieņemt lēmumi un tiek darīts lietas, par kurām būtu jākaunina. Lai labāk iejustos tēlos, aktieri Kaspars Znotiņš, Guna Zariņa, Baiba Broka un Andris Keišs vērojuši varoņus klātbūtnei Saimā, bet izrādes saturs taps pēc ilgstošām konsultācijām un padziļinātas faktu izpētes. Iespējams, tāpēc izrāde tika vērtēta arī pēc politiskās piederības uzskatiem. Vai tiešām tā ir propaganda, ko es tagad redzēju, vai kā? Jo ja nebūtu šis te pasākums, kas saucās, nepieminējušos divus konkrētus deputātus, kas ir šajā te liberālajā vienotības galā, viss būtu ļoti ok, un es būtu tiešām priecīgs, un es smējos gardu sirdi 45 minūtes, tu tikko kā nosauca konkrētas personas, es sapratu, ka viņi ir labie, un tad tie pārēji ir tie sliktie, un ja tos sliktos, kurus mēs redzējām, kas attēloja dabūt nos no šīs te vienotības varas spices, tad tikai viss būs kārtībā. Teātris var ietekmēt skatītāju, un tāpēc skatītājs uz teātri nāk, un jebkura izrāde tā vai citādi saliedē to publikas grupu. Un, es domāju, tādā politiskā veidā diez vai, jo no šī izrāde nebija domāta, lai norādītu kaut kādu konkrētu virzienu, jo šajā situācijā nav nekāda virziena. Tas ir skaidrs, var vienkārši mēģināt tikai adresēt šo jautājumu, mēģināt izfiltrēt ar sevi šo visu informāciju un mēģināt kaut ko ar to izteikt. Izrāde, es domāju, iespaidīga, ieteikt visiem nāk skatīties un uzrunā noteikti. Un es domāju, ka visiem mums vajadzētu ieklausīties Andra Keiša varoņa pēdējā uzrunā. Es domāju, ka tā bija adresēta ne tikai politiķiem, tā bija adresēta visai sabiedrībai kopumā. Izrādes veidotāji atzīst, ka pretrunīgas atsauksmes raisošā izteiksmes forma ir kā ilgstošu dusmu rezultēšanās. Publiski nokaunināt, pazemot un izģērbt. Tā ir mūsdienu sabiedrības tipiska vēlme, reaģējot uz mūsdienu politiķu rīcību. Ja, piemēram, es būtu kādu no šo personāžu vietā un sērētu zāli, varbūt man tas nebūtu ļoti patīkams vakars, bet nospusties būtu valsts amatpersona un augsta valsts amatpersona, tad tas nav kopā ar šo profesiju, tur jau neko. Politisko satīru Jaunajā Rīgas teātrī vēroja Līga Gaigala un Oto Ēlts, Latvijas televīzija.